Laikā, kad nerentabilitātes dēļ valstī pa laikam tiek reorganizēta vai slēgta kāda pasta nodaļa, lazdonieši piedzīvojuši sava pasta vispozitīvākās pārvērtības. Sadarbojoties Latvijas pastam un Madonas nodaļas pašvaldībai, nu pat te veikts telpu kapitālais remonts, veco krāsni nomainījis mūsdienīgs apkuris kamīns, sarūpētas jaunas mēbeles un uzstādītas mūsdienu prasībām atbilstošas iekārtas. Uzlabojusies ir pasta apkalpošanas sfēra. Ir jaunas iekārtas uzstādītas, kases aparāts jauns, ir karšu termināls uzlikts tagad, kur var norēķināties bez skaidras naudas ietvaros. Ir parakstu lasītājs, pastā var arī norēķināt maksājumus izdarīt visādus, gan par elektrību, ūdeni un komunālie pakalpojumi. Cik es te atnāku, tad te vienmēr kāds cilvēks ir priekšā. Nav tā, ka tu ieskrien, paņem un skrien projām, jā, jo nu, te cilvēki nāk gan jau iepirkties un gan pensiju saņem. Rokdarbnieces te regulāri nāk un sūta. Cik zinu, tad Natālija uz kaut kādām 50 valstīm pa visu pasauli sūta savus sūtījumus. Un vienu brīdi bija tā, ka pasts kā pastnieces slimības dēļ nestrādāja, un tad tas bija traki, ka bija jābrauc ar neskaitāmām pakām uz Madonu un jāpavada gandrīz vai pusdienā, ka pa to laiku var tik daudz padarīt to strādājot, kā saka, mājās. Kāds ar lazdonieši pasta nodaļa šajā ēkā darbojas kopš pagājušā gadsimta 50. Gadiem, kad tai tika atvēlēta maza telpa, un šeit bija izvietots arī sakaru centrs, kas nodrošināja telefonu sakarus. Pastā man būs nostrādāti nākošu gadu janvārī 20 gadi tūlītās, sāku ar pasnieci, staigāju pa Madonu. Tad jau nāca visādas pārmaiņas uz augšu. Un tā esmu kādus 5 gadi šeit Lazdonā, kā patstāvīgi strādāju. Kausa Raina pats interesantākais šeit darbā ir komunikācija ar klientu, iespēja palīdzēt un būt noderīgam, kā arī paša personības izaugsme. Daudz dažādības ir, viss jāmācās ir visu, lai kārtīgi apgūtu. Katru mēnesi it kā tas apgrozījums pēc plāna man pieaug. Starp mazajām pasta nodaļām es pagājušajā gadā biju pirmajā vietā 2018. Gadā. Lazdonieši lepojas, ka viņi esot patiešām labais piemērs valstī, jo pateicoties aktivitātei izmantojot pasta pakalpojumu klāstu, uzklausīts arī iedzīvotāju lūgums. Turpmāk par stundu pagarināts arī pasta nodaļas darba laiks. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.